Kopš augusta sākuma, kad Rīgā visos autobusu un trolejbusu maršrutos pēc 9 vakarā pasažieri var iekāpt tikai pa priekšējām durvīm, esam saņēmuši neskaitāmas neapmierinātības pilnas vēstules. Rīgas satiksme skaidro, ka tas palīdz ierobežot problemātisko pasažieru, to, kas sabiedriskajā transportā pārvietojas ar netīru smakojošu apģērbu pārvietošanos un nenoliedz, ka šādas kārtības mērķis arī mainīt pasažieru paradumus un piespiest viņus, lai viņi reģistrē katru braucienu un zināms, kopš tiek organizēta iekāpšana pa priekšējām durvīm, novērots biļešu reģistrācijas pieaugums atsevišķos reisos pat 200%. Tomēr Rīgas sabiedriskajā transportā joprojām ir liels bezbiļetnieku skaits, un kolēģi Amanda Birzgal devās noskaidrot, vai pasažieri vispār zina, kāds sots pienāks par braukšanu pa zaķi. Mēs visi zinām, ka mūsu pienākums braucot sabiedriskajā transportā ir iegādāties biļeti, un to reģistrēt. Bet kāds ir sots braucot bez biļetes? Nu, apmēram varbūt 5 eiro vai 10. Es domāju 15 laikam. Nu, kādi 50 eirīši varētu būt? Nezinu. Naudas sots, ja nemaldos, kaut 30 eiro vai varbūt vairāk? Nu, es kā arī 30 eiro un nav bijis jāmaksā. Cik jūsuprāt varētu būt liels? 30 eiro. 20 eiro vai 30? Kad 20 eiro laikam. 15 eiro, es domāju, vai 20 eiro. Nē, nekad neesmu braucis, līdz ar to neesmu saņēmis un nezinu. Pieļauju, ka diezgan liels. Ja eiro 50 maksā viens brauciens, tad 10 reizes vairāk varbūt 15 eiro. Versijas dažādas, bet kā tad īsti ir? Cik izmaksā Rīgā braukt pa zaķi? Brauciens ir jāreģistrē pilnīgi visiem pasažieriem, arī tiem, kas brauc bez maksas, tajā skaitā skolēni, pensionāri un citas pasažieru kategorijas. Maksājot uz vietas pasažieriem, kuri brauc bez maksas, ir 3 eiro. Ja pasažieris izvēlās apmaksāt pēc tam un saņem rēķinu, tad ir 5 eiro. Savukārt pārējiem pasažieriem ir vai nu 15 eiro maksājot uz vietas, vai nu 30 eiro maksājot ar rēķinu. Uzņēmumā Rīgas satiksme atzīst, ka liela sabiedrības daļa biļetes nereģistrē. Tieši šī iemesla dēļ no 1. augusta pasažieri pēc 9. vakarā autobusos un trolejbusos var iekāpt tikai pa priekšējām durvīm. Bet iespējams cilvēki nav informēti par soda apjomu un to vajadzētu atgādināt, šo informāciju izvietojot, teiksim, uz sabiedriskā transporta durvīm. Informācija ir gan monitoros vēlreiz, gan biļešu automātos, kur biļetes tiek iegādātas, gan mūsu mājaslapā ir informācija par soda apmēru. Baidos, ka tad varētu rasties citi daudz sarežģījumi, ka ja tu salīmē uz durvīm daudz un dažādu informāciju gan par sodiem, gan par to, kā jāpārvadā dzīvnieki, jo arī tas ir aktuāli, kā braukt sabiedriskajā transportā, gan sabiedriskā transporta lietošanas noteikumi, gan tur, kur zvanīt, ja ir kādas traucējušās personas, ka piebraucot pieturvietā, sabiedriskais transports izskatītos ļoti raips, un šajā informācijas daudzumā viena alga nevarētu neko pamanīt. Tāpēc uz durvīm praktiski netiek līmēts nekas, vai, piemēram, pat labāk ir tiešām ļoti būtiska informācija, kas ļauj pasažieriem orientēties iekāpšanas kārtībā. Tomēr bezbiļetnieku statistika daudz gadu garumā ir ļoti līdzīga. Ir apmēram 4-5 tūkstoši mēnesī pasažieru, kuri brauc bez biļetes. Mēs redzam, ka statistika uzlabojās līdz ar iekāpšanu pa priekšējām durvīm. Sabiedriskā transporta biļete ir jāiegādājas visiem pasažieriem un brauciens ir jāreģistrē visiem, jo tas tiešām ļauj gan atjaunot infrastruktūru, gan iegādāties jaunus transporta līdzekļus. Tā kā mēs ceram, ka pakāpeniski tomēr šī kārtība mainīsies un cilvēki pieradīs. Amanda Birzgale, Mārtiņš Avots, 4. studija.